Ar Eiropas Savienības fondu finansējumu vairāk nekā 49 miljonu eiro apmērā septiņās valsts pilsētās tiek īstenot transporta infrastruktūras uzlabošanas projekti. Tas veicina pilsētu sasaisti ar Eiropas transporta tīklu, vienlaikus uzlabojot pilsētvidi un reģionu konkurētspēju. Jau ir izbūvēti vairāk nekā 23 kilometri, savukārt līdz 2023. Gada beigām tiks papildus izbūvēti vēl aptuveni 3 kilometru transporta infrastruktūras maršrutu. Liepājā ar Eiropas Savienības struktūru fondu palīdzību, konkrēti kohēzijas fondu, ir realizēts šis te Grīzupes ielas pārbūves projekts, kura galvenais mērķis bija Liepājas pilsētē nozīmīga transporta infrastruktūras sasaiste ar TNT tīklu gan pilsētas robežās, gan arī integrēšana ārpus tās. No Grīzupes ielas pārbūves ieguvēji ir gan apkārtējie uzņēmēji, tas ir biznesa parks. Es domāju, ka tādā veidā tas ietekmē gan viņa attīstību, gan ir iespēja piesaistīt vairāk noniekus. Šis ceļš nodrošina gan sasaisti ar Ventspils ostu, gan arī ar Liepājas ostu, un tāpat tām sasaista tālāk ar ceļu, kas ved uz Klaipēdu. Tieši tāpat tām ir ieguvēji arī apkārtējie iedzīvotāji, jo pirms tam šeit bija iela ar apdrupušām malām. Cilvēki pārvietojās par zālē iemītu taciņu, kas šeit bija principā 90% un bija dubļos. Bet šobrīd gan biznesa parka darbinieki, gan apkārtējie iedzīvotāji var pārvietoties ar riteni, komfortabli aizbraukt uz darbu, gan arī ar sausām kājām aiziet uz tuvējo sabiedriskā transporta pieturu un nokļūt tur, kur viņiem vajag. Tie ir iegumi gan pilsētniekiem, gan uzņēmējiem, jo ielas palikus drošākas izmantošanā un attiecīgi arī loģistikas nodrošināšanai. Gan ganība iela, gan Grīzupes iela, ieņem kontekstā pārējām ielām, kas rekonstruēts Liepājām, kas veido vieno tīklu. Jā. Līdz ar to tas viss dod ieguldījumu tieši loģistikas nodrošināšanai. Kad nāk jauni investori, viņi vērtē daudz aspekts, ja? Tā skaitā ar loģistiku un sakārtot ielu infrastruktūru, tas viens no loģistikas daļas ir. Ja? Un tas, protams, dod pozitīvu iespaidu un līdz ar to pievilcīgāk vidi jauniem investoriem.